Esiet sveicināti dzīvības skatītāji. Visu laiku es uzdodu jautājumu, kādi formulu labai dienai, lai diena sāktos labā omā? Es atradu formulu. Tas ir labs spilvens, laba sega, matracis, gulta un, protams, labs miegs. Taču kur to visu iegādāties? Nu, miegs ir mans, bet kur to pārējo iegādāties? Par to nākamajā sižetā. Jau kopš 2003. Gada Dormeo mūs priecē ar savu preču klāstu, kas lieti noder gan guļamistabā, gan dzīvojamā istabā, gan vannas istabā. Par to, ka cilvēki uzticas Dormeo, liecina nu jau sestā veikla atvēršana. Šoreiz tirdzniecības centrā Domina. Matriča mums ir pats galvenais, ko mēs piedāvājam cilvēkiem. Un šobrīd tas, ko mēs varam Latvijā dabūt un kas mums ir uzreiz dabūnāmās preces, ir trīs veidi matrača, kas savā starpā atšķirās ar stingrības pakāpi, tad stingrāk, mīkstāk matrača. Nu, tad katram matracim nāk kaut kas aizvien labāks un kaut kādas jaunas funkcijas klāt. Matrats, ar ko mēs sākām Latvijā, tas ir ortopēdiskais matrats. Tas pēc savas būtības ir viss stingrākais, pēc savas uzbūves un pēc savas, teiksim, pildījuma un virskārtas. Tas ir viss vienkāršākais mūsu sortimentā, taču visnodrīgākais cilvēkiem, kuriem ir bijušas vai ir problēmas ar muguru. Komforta ir matrica, kas jau ir mazliet, viņam piemīt vairāk funkcijas nekā ortopēdiskiem, tieši ar to, ka viņam ir rezistenta aizsardzība. Rezistenta aizsardzība ir karbona šķiedrs, kas ir iestādāts virsmā, un šīs karbona šķiedras sazemē matrica, kas ir ļoti svarīgi, ja dzīvoklī ir daudz statiskās elektrības, tad šīta virsma ir brīva no putekļiem. Un, kā jūs zināt, ja nav putekļi, tad nav putekļu ērcīši, ja nav putekļu ērcīši, tad nav arī putekļu ērcīšu izpārnījumu, kas savukārt ir lielākais alergens Latvijā. Runājot par memory, kas mums ir jaunums Latvijā un ar septembri, teiksim, vairāk liekam uzsvaru uz šiem memory matračiem. Tie jau ir pēc savas būtības stipri mīkstāki matrači. Šiem virskārtā ir iestrādāta memory putu kārta, kas ir viskoelastīga. Viņa ir ļoti patīkama pieskārienam. Ziemā, reaģējot uz ķermeņa temperatūru, šis matričs šķiet mazliet siltāks. Savukārt vasarā, ja ķermeņa temperatūra mazliet ir vēsāka, tad līdz ar to viņš saglabā šo vēsumu sajūtu. Tas ir ļoti pozitīvi. Un šim matricim arī ir rezistenta aizsardzība, šīs karbona šķiedras, kas sazemē matrics. Visu matriču pildījumam izmantojam EcoSeo putus, kas ir jaunākās paaudzes sintētika. Teiksim, ja kādreiz mums saistījās sintētiskie materiāli ar porlonu un svīšanu un nepatīkamas sajūtām, tad šie noteikti nav tādi materiāli. Sakarā ar to, ka šīs putus ir tik ļoti izturīgas, mēs dodam matričiem no 6 līdz 15 gadu garantijas tieši uz izkulējumiem. Vai mums ir jaunums sortimentā bērnu matricīši? Bērnu matricīšiem ir divi veidi virsmas. Viena ir stingrāka, viena ir mīkstāka. Stingrākā priekš maziem bērniem no pirmās dienas, mīkstākā jau priekš tiem, kas ir mazliet paaugušies. Šie ir pieejami dažādās krāsās, kas ir piemēroti gan puikām, gan meitenēm. Plus vēl pārvalks ir ūdens necaurlaidīgs. Papildusot šim matricītam mēs dodam 12 gadu garantiju. Visi matriči ir ražoti Itālijā. Tie ir iepakoti vakuuma iepakojumā, kas ir vēl viens garants tam, ka jūs būsiet pirmais, kas tam pieskarās. Jāpiebilst, ka Dormeo matrači ir ražoti no dabai nekaitīgiem materiāliem. Spilveniem mums ir divas dažādākas formas. Viena ir klasiskie un otra ir ortopēdiskie. Šos te ortopēdiskos, kā jūs redzat, ir tāds izliekums, kas ir cilvēkiem, kas guļ vai uz sāniem vai uz muguras. Šis te izliekums palīdz atslābināt sprandu un kakla daļu guļot. Savukārt tiem, kuri guļ uz vēdera vai uz muguras, tiem mēs iesakām klasiskās formas spilvenu. Šim ortopēdiskās formas spilvenam pildījums ir memory putus. Šīs te putas savukārt ir ļoti viskoelastīgas. Viņas ir mīkstas, viņas ir patīkamas pieskārienam un viņas vienmēr atjauno savu formu pēc tam, kad ir beidzies spiediens uz tām. Segas mums ir dažādas, dažādām gaumēm, no siltākām uz vēsākām, no ir arī 4 sezonu sega, kur mēs varam lietot visu cauru gadu dažādā, mainot kārtas, bet tas, ko es esmu rokā paņēmus, tā ir mūsu sega Eva, kas ir šobrīd vispieprasītākā, viņa ir cenā ļoti draudzīga. Tās pildījums ir velslība materiāls, šim materiālam ir tieši tādas pašas funkcijas kā dūnē, viņš arī ir termoregulējošs. Esam sagatavojuši mazu pārsteigumu dzīvības skatītājiem. Ja raidījuma laikā pasūtīsiet matrac, saņemsiet 50% atlaidu sagai Eva. Mūsu sortimentā pieejam gultas veļa, kas ļoti atvieglos veidu, kā jūs klājat gultu.
Šajā gultasveides komplektā ietilps sega, kurai ir pietilgājums klāts segas pārvalks. Dormeo Latvijā ir uzstāts arī mēbeļu tirdzniecība. Pirmā mūsu sortimentā ir mamut gulta, kas ir pieejama trīs krāsās. Tā ir ražota no masīva koka egles saplāksnēm un ir pieejama dažādākās komplektācijās – ir gulta, nactskapītes un arī atvilknes. Atvēsina un nomierina, atvieglo iemikšanu, remdē karstuma viļņus un galvas sāpes, nomierina. Kas tas ir? Par to nākošajā sižetā. Tas ir tiešām pilnīgs jaunums un Latvijā nekad nav bijis. Laikam skanējis, ka es lielos, bet es teikšu, ka man pašam tā ideja radās. Es no vienas puses esmu ārsts. Psihoterapeits man ir pacienti, bet no otras puses esmu uzņēmējs un jau ilgāku laiku darbojos kā konsultants. Un skatoties, ka daudziem cilvēkiem ir bezmiegs un arī man pašam, tā kā reizēm aizmig grūti un tad to spilvenu groz no vienas puses uz otru, kad viņš sasilst, man radās doma, ka būtu baigi forši, ja būtu tāds spilvens, kas visu laiku paliek vēs. Un tad es ievadīju Google'os cool pillow, vēs spilvens, un tad man tieši izsitās ārā chillow. Un skatījos, ka Amerikā ir tāda firma Sulsoft, viņi to ir izgudrojuši, arī nemaz nav tik sen, kā 10 gadu atpakaļ patentējuši, un ļoti Amerikas iedzīvotāji ļoti priecīgi. Arī Eiropā viņi tirgo Lielbritānijā. Es viņiem aizrakstītiem chillow menedžeriem, īpašniekiem, uzrakstīju, ka ļoti forša ideja, ka man ar tādu pat, un ka varbūt mēs varam sadarboties. Ja? Un viņi teica, ok, ja? Ka jūs varat dabūt distribūcijas tiesības Baltijas valstīm, un tā no es esmu nodibinājis jaunu SIA ekomēdi, kas pārstāv chillow Baltijas valstīs. Spilvēna nosaukums chill ir tā kā vēsums, dzestrums, savukārt pillow ir spilvens, un tad salikt kopā divi vārdi. Vēs, spilvens, jā, tas būtu tulkojumā. Kaut gan patiesībā šī ierīce, precīzāk būtu teikt, ierīce nav spilvens, bet ir spilvena paliknis. Tikai 2 cm bies, un to var ļoti ērti lietot, uzliekot uz spilvenu virsū, jo otrā pusē ir tāda fiksējošā plūskaina virsma, viņš nekur neslīd. Un var arī likt pāri spilvenu pārvalku, lai, ja negrib gulēt uz to plastmasīgo, kaut gan šis plastmasīgais ir medicīnisks materiāls, un arī uz to var patiešo gulēt, nav tā, ka tur nosvīstu vaigs. Princips darbības ir ļoti vienkāršs. Kā radiators mašīnā aizvada siltumu no motora, tā šeit vienmēr, ja mēs guļam, ir virsma, kas nav kontaktā ar mūsu galvu, ar mums, un tas šeit ir speciāla sistēma, ūdens šķiedru sistēma, kas ļoti efektīvi aizvada projām siltumu. Līdz ar to tas palīdz dzesēt. Mičigānā ir veikts pētījums, ka cilvēki, kas lieto chillow, aizmieg pa 69% ātrāk un jūtas labāk izgulējušies. Tas bija tas sākums, bet pēc tam dakteri atklāja, ka tā ir ļoti lieliski ierīce, jo viņi arī var ērt aplicēt, aplikt riņķī. Nav tikai tā, ka jāguļ un spilvens. Un līdz ar to mediķi sāka ieteikt ļoti daudzām citām indikācijām, jeb stāvokļiem, pie kuriem būtu lietot. Jā, tāda ļoti plaši pielietot indikācija, man jāsaka, Amerikā un Lielbritānijā, jo pie mums vēl Latvijā nav pieredze, bet tā ir menopauze sievietēm, kad ir karstuma viļņa, pat līdz 80% gadījumos, tad šeit chillow lieliski palīdz gan tos karstuma viļņus, gan nakts svīšanas mazināt. Tad nākamā tāda indikācija, ko pediatri ļoti iecienīšu bērnu ārsti, kad bērniem ir paaugstināta temperatūra, ne tikai bērniem, arī pieaugušiem cilvēkiem, bet tad mehāniski atdzesēt. Bērns daudz labāk jūtās un uzreiz varbūt nevajag lietot visus Tylenols, paracetamols, bet ja vajag, te var kombinēt. Tad nākamā lieta ir visas traumas. Jā. Pie traumām viennozīmīgi uzreiz momentāni vajag augstumu. Kā tad pielietot praktiski chillow? Šeit guļ meitene, pieņemsim, viņai ir paaugstināta temperatūra, drudzis, jā. Viņai jau te ir chillow, un ja viņai vēl piedevām ir galvas sāpes un varbūt migrēna, tad mēs varam ļoti smuki aplicēt vēl chillow uz pieres. Un ja tā uzliek, tad cilvēks ir pilnīgi vēsam un jau jūtās labāk. Chillow ļoti ērti var lietot, ja ir akūtas muguras sāpes, ja savilktas, nospazmējušies muskulīši. Mēs varam pacelties, jā, un te var to spilventiņu pabīdīt tālāk vienkārši, un cilvēks guļ, nu,
arī galvai vajadzētu, bet tad ir vēsums vai nu sprandas josla, plecu josla, īpaši pēc lielas slodzes no stresa jau arī saspringst muskuļi un tad palīdz atslābināties vakarā. Ja cilvēks pa dienu ir staigājis daudz īpaši karstā laikā un ir kaut kāda iniciāla vēna mazspēja, tad jebkurš dakters rekomendēs pagulēt, atlaisties pēc iespējas biežāk un kājas piepacelt uz spilvenu. Lūk, ja būs kājas piepaceltas uz čilu uz spilvenu, tad papildus tiks tonizēt asinsvadi, mazināsies tūsk un kājas daudz ātrāk atžirgs. Ja ir problēma nopietnāk, tad arī iespējams mēs varam papildus čilovu aplicēt, kāju ieteņot. Nu, tad ir vēsums no visām pusēm un ļoti ātri tonizēsies. Man sajūts bija momentāls. Es reiz sajūtu, ka tas tik tiešām ir vēsums, ko es pielieku sev klāt. Agrāk bija termofors katrā mājā, tagad ir jābūt čilovu vēsumam katrā mājā. Tas ir, par to man nav šaubu. Viens no galvenajiem bonusiem, ko es ieguvu, bija tāds, ka man pēkšņi sāka labāk arī un stiprāk augt mati, ko es biju aizgājis pie savas frizieres, un viņi nemaz nezināja, ka es guļu šķilo un lietoju, un tad, kad viņi izmazgāja man galvu, viņi teica, tu paskaties, tev pilna galva ar maziem spēcīgiem matiņiem, tās tā kā ezīts, un arī var redzēt priekšā pilns aug ar maziem matiņiem, un viņi teica, kas ir noticis, ko tu tādu lieto, ka tev tie mati, ja? Nu, tādi stipri, tā kā... Tāds aizīts ir saudzis jauna mati, un es teicu, ka, nu, es nezinu, varbūt, ka tas ir varētu būt no čilo iedarbības. Aktivizācija notiek vienreiz, ielējot 2 litru ūdens un 4 stundas pagaidot, kamēr veido ūdens sistēmu ar speciālu šķiedru putu materiālu. Un šeit arī ir iekšā speciālas vielas, kas nodrošina to, ka tas ūdens nesastāvās. Tāpēc... Ne tikai viņš nav jāmaina, viņi pat nedrīkstētu mainīt, jo, ja viņi izlies ārā un mainīs, tad nākamreiz tas tiks izkalots šie antiseptiķi, un tas ūdens var sastāvēties. Tāpēc vienreiz aizēja aktivizāciju un viss. Ja. Ja kādreiz ar gadiem, var, nu, var, kad, nu, gadiem varbūt gluži ne, bet dažiem mēnešiem kaut kas iztvaiko, var mazliet pieliet klāt, atgaisot, jo svarīgi, lai šeit būtu vakums, viņš ir jāatgaiso, un tad čilo var lietot tālāk. Klāt var pieliet, bet mainīt nedrīkst. Es izmantošu izdevību un labprāt aicinātu jebkuru aptieku, jeb veselības veikalu, jebkuru uzņēmēju, kurš uzskatītu, ka tas produkts būtu viņa klientiem, pircējiem interesants, zvanīt mums un sadarboties, jo mēs tā kā esam oficiālie distribūtori, un mūsu tālrunīts ir 266-82563, bet, protams, var arī pasūtīt pat tiešo no mums, izmantojot gan mājaslapu EkoMed, www.ekosvītriņamed.lv vai arī zvanot pa šo pašu tālrunu un tad mūsu kurjers aizgādās, un tas mūsu kurjers ir ne tikai kurjers, bet viņš ir arī konsultants, viņš aizgādās bez maksas. Viens man ir mājās un viens man ir darbā, un tad es viņu izņēmu šeit pusdienas pārtraukumā, un kādas, nu, 15 minūtes ir atsiežos šeit pret to spilveni, lieka galva, un tad tāds vēsums, viņš tā pārņēma ir sākot no tās vidus plecas, jo muguras ir uz augšu, lēnāk tie uz kaklu joslu ir, un tad tā galva tā. Tāda veldze ir un atslābums ir, un arī tas sasprindzinājums, kas pirms tam ir bijis, ir, viņš atkal tā paliek arvien tāds plānāks ir, un jūt, ka tā enerģija atkal nāk atpakaļ. Es gribētu arī pasludināt no šī brīža, ja skatītājs skatās laimīgo stundu, ja tā mazumtirdniecības cena čilovam ir 29,90 lati, bet pie kam ir ļoti svarīgi, ka tā ir vienreizēja investīcija. Jā. Tas ir vienreiz, un tas čilovs, ja tur bērns ar šķērītēm nesagriezīs papētīt saturu, ies gadiem. Jā. Tad šīs stundas ietvaros varētu tagad uzņemt laiku, un tad no šī brīža stundu, ja jūs zvanītu uz telefoniem, telefona lejā parādās, jā, tad cena būtu 25 lati. Vai arī, ja telefoni ir aizņemti, jūs variet atsūtīt SMS, vai arī uz e-pasta info@ekomed.lv. Mēs uzzinājām par šo te vērtīgo izstrādājumu un ar prieku tirgojam mūsu pils aptiekās. Šis vēsais paliknis ir ļoti efektīvs un labs tieši pēc odu kodumiem noņemot tūsku un niezi. Mūsu pils aptiekas gaidīs jūs Rīgā un Jelgavā. Daktera Leopolda dabas vielu preparātiem ādas kopšanai, vieglu brūču dziedēšanai vai augstuma pumpu ārstēšanai būtu jābūt katrā mājas aptieciņā.
Arī mazā Annija jau pazīst vectētiņa krāsainos flakoniņus un zina, kas tajos iekšā. Kur ir bobīts? Kur ir pušumiņš? Kur ir? Rikur? Vai kādā pumpiņa? Un ko omīte izdarīs? Komsī. Komsī uzpūtīsim. Komsī māmiņas ļoti var daudz lietot, tad sevišķi, kad ir niezi, ja ir tādas pumpiņas vai kas, jeb arī, ja ir nobrāzums, likt komsī ziedi. Izstāsiesim citiem bērniņiem, kā Anijai smērēja ar priežu krēmu muguriņu un krūtiņas, un arī pēdiņas iesmērējam, un pēc tam Anijai uzvilkam siltas vilnas zeķītes, un kas Anītei notika? Pārgāja klepiņš. Priežu krēms ir pilnīgi dabīgs. Vislabākais efekts ir tad, ja jūs viņu parīvējiet drusiņu ilgāk tā, lai tā mugura paliek sārta. Un tad vislabāk to izdarīt vakaros. Tad pēc tam, protam, augšā necelties, silti sasekties. Tad vēl priežu krēmu ļoti labi, ļoti daudz ir lietojuši, kam caurvējā sēdējuši un sāk kaklā tāds muskuļu savilkums. Ļoti daudziem salst ļoti kājas, kāju pēdas. Tad arī uzliek drusto ziedi un ierīvē, bet jārīvē ilgi, kamēr kāja paliek silta. Vieglas saaugstēšanās gadījumos noderēs komsī. Komsī satur dabas produktus. Propolis ir klāts, spirts šķīdums, lavanda, nu, protams, arī vēl drusiņi glicerīns un mentols. Un viņi varētu ļoti labi lietot, ja sākās saaugstēšanās. Pirmkārt, viņi var izpūst drusiņi gaisā un ieelpot to stvaigs, tad arī alerģi, nu, tikko iesnes sākās, viņi varētu uz momentu līdzēt. Jeb arī, ja ir neliels kakls sāpes, sākās kakls sāpes, arī profilaktiski var iepūst mutē. Tur nav neviena kaitīga viela, ne krāsvils, nekas. Viss samērā ļoti dabīgs. Tad vēl ziemas periodā, kur komsī varētu izlietot, tas ir tām saucamām augstumpumpām. Kamēr vēl viņi nav parādījusies, tad vajadzētu ļoti labi paņemt vates piciņu, uzpūst šito preparātu un paturēt, nu, kāds 5 minūtes. Viņi nemaz neparādīsies. Vēl mums ir amikos. Un tas arī sastāv no ļoti daudzām dabīgām vielām, no struteņu tinktūras, no kumelīšu tinktūras. Un arī, nu, tas ir galvenokārt domāts pret arī izgulējumiem. Var lietot, ja ļoti sasrutojuši ir veciem, nu, paralizētiem cilvēkiem, tad viņu lieto piesieniši slimībām. Amikos ziede ir ļoti laba, ka viņu var lietot pie papēžu plīsumiem. Ieteicam būtu vispirms uzlikt amikosu šito šķidro uzpūst, un pēc tam būtu labi iesmērēt ar šo krēmu. Tējs mums ir tā, ka mums nav konkrētai slimībai domāts, bet ir ļoti daudz sastāvdaļas, un viņi ir ļoti garšīgi, un kas iesākuši dzert, viņiem ļoti patīk, vēl viņi arī ļoti skaisti ir dāvānai. Mēs caur aptieku tīklu izpatām viņus, šos produktus aptiekās. Ja nav, paprasiet, lai viņi pasūt, jo ļoti viegli pasūtīt aptiekām, caur firmām viņus pieved jau nākošā dienā.